Mārtiņš Ruskis un grupa 4 vēji – Māra, Madara un Kristaps. Mēs šovakar jums izpildīsim ļoti pozitīvo dziesmu Joey. Šobrīd mēs esam ieradušies brokastīs un iepazīsimies ar mūsu dziesmas pašu pirmo klausītāju. Tas, starp citu, ir mums laba draudze un grupas menedžera G. Atcerieties, kādu jūs bijāt pirmajā šovā, pirmajā koncertā, visu kopā uz skatuves. Atcerieties, smaidīgi, atstīgs vēl tādas sāžmiegi, cvīstā, interesanti. Pujā, tam bija treniņbikses. Jā, bet viņš bija ļoti foršs, re, kur ir viņš treniņbiksēs ķiverēm. Īsts cilvēks. Ko es varu par jums pateikt? Jūs esat tik dulli, kad jūs esat. Jūs dziedat un izpaužaties, sākot no šlāgera, beidzot ar dubstepu. Tā sajūta, kas toreiz bija tā dziesmā, tā netveramā stīga, tā garšiņa, tāda maģiskā sajūta, tāda maģika gaisā, tāda maģiska sajūta, garša tāda. Nu, mistika. Jā, mistika tāda drusciņa. Sajūta ir jāpaņem. Jā. Paņemsim. Missing peace now, you will have your peace of mind. Joey Carey, on this is your soul. Have it your way, but if you name I try, you name I know what you will find. Just for you, if you can find your missing peace now, you will have your peace of mind. Joey Carey, on this is your soul. Somewhere down the road, I know that you will find what you will need. Carry on with laughter, don't give in. There may be someone out there just for you. Joey, you must carry on with laughter, don't give in. There may be someone out there just for you. If you can find your missing peace now, you will have your peace of mind. Joey's trying, but he's crying, 'cause he's